Sveiks patērētāji, vai tu zini, kas ir šis? Šis ir DJI Osmo Mobile 2. Un šajā video mēs pārunāsim, vai tas ir gadījumā glorificēts selfie sticks, jeb tam ir arī praktisks pielietojums. Noskaidrosim, kas tas ir pēc kvalitātes, kas tas ir darbībā un kam tas vislabāk varētu derēt. Pat ierīce nāk diezgan izskatīgā putu plasta iepakojumā. Komplektā nekā daudz nav, silikāta maisiņš un USB vads. Un šāds te, tas izskatās izņemts ārā no kastes. Lai stabilizatoru ieslēgtu, nepieciešams vien paturēt uz dažām sekundēm nospiestu ieslēgšanās pogu. Pirms ieslēgt vēlams pārliecināties, vai stabilizators ir noregulēts, lai nesanāktu šādi. Ja skatāmies uz šo stabilizatoru pašu par sevi bez konkurentiem, tad kvalitāte ir ļoti laba. Tas viegli gulst plaukstā un ir ļoti viegli operējams. Es apguvu ierīces pamatfunkcijas vien pāris minūšu laikā. Stabilizators lādējās caur USB vadu un nepieciešamības gadījumā spēja arī uzlādēt tavu mobilo tālruni, kurš ir ievietots iekšā. Kaut gan manā gadījumā, pēc tā kā mans tālrunis tiek ievietots šajā stabilizatorā, uzlādēt īsti nesanāk. Pievienot ārējo mikrofonu arī īsti ne. Stabilizatora lietošana ir vienkārša. Tam vien ir dažas pogas – ierakstīšanas poga, stabilizatora galvas kustības joysticks, režīma pārslēgšanas poga un tuvuma un tāluma regulēšana. Nu ko, dosimies filmēt. Turpinājumā varēsiet vērot pāris testa kadrus. Tie ir filmēti izmantojot gan DJI Osmo, gan vienkārši turot telefonu rokās. Šeit apējam apkārt pa 360 grādiem no vietas, kur turam stabilizatoru. Testēju, kā stabilizators var noturēt fokusu vienā vietā, ja to nemitīgi kustina. Stabilizators spēj sekot arī noteiktai iezīmētai vietai aplikācijā. Šī gadījumā mēģināju iezīmēt rāmī savu seju, bet, kā redzat, šis pasākums neizdevās. Gimbals arī strādās, ja tu izmantosi ne DJI aplikāciju, bet savu telefona kameras aplikāciju. Šīs te divas skrūves regulē attiecīgi pozīciju, kurā tu novietosi savu telefonu turētājā, vai arī pieregulēsi nedaudz svaru, lai ir precīzāks izsvarojums stabilizatoram. Baterijas darbības laiks ir aptuveni 15 stundas un uzlāde līdz pilnai baterijai ir aptuveni 2 stundas. Stabilizators ir arī viegls. Sver vien nepilnus 500 gramus. Stabilizatora šā brīža cena ir aptuveni 150 eiro. Var atrast par 20–30 eiro lētāk un var arī atrast nedaudz dārgāk. Šīs agregāts vislabāk noderēs vlogeriem, kuri grib uzskačāt savus Instagram spējas, vai arī parastajiem mirstīgiem, kuri grib stabilākus kadrus. Kā alaži, ja tev patika šis video, spied apakšā like, pieraksties kanālam, nospied uz zvaniņa, lai nepalaistu garām jaunās augšupielādes un uz tikšanos nākamajos video. Atā!